Kur staigā? Nu, kaut kur, nu, sapņu strādāsies kaut kur reivi jaunu, un, un tā ir. Un ko? Nu, vienkārši pastaigājos kaut kur, visi, sapņu strādās, pilnos, tikai pilns mēnesis ir. Nu, pa ielām pastaigājos. Nā, izeid no pansionāta pastaigāties, jā? Nē, tas ne. Nu, ka man rādās rikais, es esmu Rīgā, jā, un, un pa Rīgas ielām staigā. Nu, pareizi, ka savādā. Pilsēta ir pilsēta. Mums neskar ne slimības, nekā šoceja mums arī 300 metri ir, un vienā pusē atkal tur meži ir, un mēs neredzam nevienu svešu cilvēku, iebrauc mēnesi reizi pasniegs tikai. Un nav nekāda saskarsme, kaimiņi pie kaimiņiem arī neiet, un arī ļoti maz te kaimiņu tūmā nemaz nav. Tā kā tā slimības dēļ mums ir tiešām paradīze te. Vasarā dārzā satiekamies un parunājam un pasēžam un viss. Tagad, tagad jau kaimiņi kā ir kaimiņi. Labdien uz redzēšanos neviens jau. Vairs nestaigājām ciemos tā, kā gājām agrāk. Nu, ka varbūt vasarā viss tiks aizmirst un viss aizies garām visu slimības. Tad jau atkal savietīgā dzīve. Nu, daba visa. Tā... tikko nopļautas zāles marža, mēs vēl tagad jūtu. Īpaši tāds, nav tāds kā, teiksim, mežā, Mežā ir savādāk, mežā arī ir savas marža no kūkiem, a purvā ir savādāk. Purvā tā kā, var teikt, pēc dzērvenēm smaržo, pēc skābuma. Nu, ja sūna, sūna skāba.
jūrā es neesmu peldējusi. Nekad vispār? Pie jūras esmu bijusi, bet peldējusies neesmu jūrā. Nekad? Jūrā man bailes būtu, jā. Nevaru. Ak, tāpēc, ka liela tā jūra? Baigie plašumi. Jā. Ūdens. Ā, tad liekas bailīgi. Jā. Mm. Lai teikšu, ka man tie jūras nemaz nepatiktu dzīvot, es negribu. Es nemīlu jūru. Kaut kā tā, ka padomā, paskaties ārpās, tak ne gala, ne malas tā jūrai nav. Ūdens. Bailes no ūdeņa. Bail no visiem ir bail. Mm. Tāda. Nu, tas ir, ka saka, ka nav bērns, tad tam nav neticēt. Bet, nu, tādas kādas tur bailes. Bailes jau pazūd arī ar laiku, ja cilvēki pie visu kā pierod. Nu, tāda ir sajūta, jā. Nezini, kas būs, kā būs. Vai tur nāks kāds, vai nenāks, vai brauks, vai šaus, vai nešaus. Nu, tāda neziņa, tas vairāk varbūt saprotas. O, saka, pazudāt. Kas tu ir? Tu ir kaut kas ar telefonu. Nesapratu. Nesapratu, ka kaut kā runāt, runāt un pazūt kaut kur. Kur pazūtas visi? Ir raudam tur, tur viss kas mums notiek. Ir smiešanās, ir, ir raudāšana, nu vat tā mums tur iet. Jā. Tā jaunie tā dara. Nu tā tur ir, bet nu dzīvē jau ir jādzīvo, katram sava dzīve ir jādzīvo. Nav ko ņemt vērā tos vecos, kur tī daudz arī. Oi, arī guļi. Arī tu padunāt ar tiem, draugiem. Viņi grib padunāt ar tevi. Putiņi bija un visu kā bija, lai dar bristuniet. Tā, tā vēl jau nav tas. Tagad tik smieklis man nāk bērniem. Kā viņi nav redzējuši un nezina neko. No tā. Kādi, ko es jūtos? Paslimoju arī pareizē. Nu, kadās? Nu, man paldies. Es jau cenšos, cenšos. Pareizē jau paliekusi, man jau tā izkāja. Bet nu nekās, es pasauca daktri mani padaktēja un tā man atkal labi. Es jau tādā laba pret visiem, es jau neesmu tā. Es atieku ar visu. I māku runāt, i iestāstīt, māku visu ko māku. Es esmu pieradusi. Esmu mūžu slimnīcā strādājusi.
tā kā mājā, un es ļoti labi protu, ar kuru katru cilvēku runāt, apieties. Tā es mēs pasaku. Man nosādā te 50 gadi tur bija. Es ļoti labi protu. Ar kuru katru. Es varu te sarunāt un palīdzēt runāšanā vai piesāstīt vai ko palīdz tādās vajadzās. Ein verra baut die Versi, sidra vigna la vigna. Vai, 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 sidra vigna la vigna. Vigna callejon vai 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 sidra vigna callejon Thank you.
pie tādas mūzikas var arī dejot? Kad tas ir ar ko? Jā, kad ir kājas tura. Vai ne tajā laikā vēl kultūras nabu nebija, tad mums bija tādā vienā šķūni uztaisīta skatuve. Un ielēja cementa grīdu, un kamēr kultūras namu tur uztaisīja, vai ne tikmēr visi tie pasākumi notika tādā šķūnī, un tās skatuves izpušķojām skatuvē ar bērziņiem un visu, un bēr to zāli, un to šķūni visu, teiksim, deju zāli ar aplikām riņķiem, bērziņiem, un cilvēki nāca, vesi cilvēki tie gāja skatīties, kā tie jaunie tur, dejo un dansa visu savu ko, un, nu, interesanti bija, vai tajā laikā, jā, vairāk, jā. Bet ir... Gan nebija ļoti skaistas gaļumballes, gan pēc kapusvērtiem rīkoja gaļumballes, gan vispār pēc visiem pilngadības svērtiem, bērnības svērtiem, nu, bija ļoti tā kustība tāda. Nu, tas, es tiešām saku, ka tas bija jautrs laiks, jā, tas bija, tas bija, jā. Ai, es jau dažādas tās lomas bija. Tik kaut ko, gan, nu, kādu jau to lomu iedalīja, dažādi. Nevar atcerēties, vai nekādas tās lomas bija, vai ne, bet jā, jā, es ne jau ļoti daudz esmu tik teātri spēlējis, bet bija. Thank you.
Ziedzīves vīzvules un ir aizmirstuves